Re! Viss ēters ir te! Ar sportisku aktivitāti šodien savu pēdējo gada dienu Ķekavā bija ieradušies pavadīt vairāk nekā 100 cilvēku. Un viņi piedalījās labdarības rūķu skrējienā, kurā šogad pirmo reizi tika iekļautas distances arī mazākajiem dalībniekiem. Vairāk stāsta Krišs Kairs. Šodien gada pēdējā dienā aktīvos ķekaviešus, pilsētas viesus, kā arī četrkājainos draugus pulcēja otrais ikgadējais rūķu skrējiens. Tajā piedalījās vairāk nekā 100 sportistu, kas ir nedaudz vairāk nekā pērn. Gan jāņem vērā, ka šajā gadā salīdzināt iepriekšējo, mums arī ir bērnu distance. Pagājušajā gadā mēs, kad pirmo reizi organizējām šo pasākumu, bija tikai 5,3 km distance, tad nu, ņēmām vērā pagājušā gada varbūt tādas kļūdiņas, un mums bija arī ieteikumi, ka vajadzētu arī bērniem mazos aplīšu, tad mēs arī šogad uztaisījām mazos aplīšu bērniem, mazajiem rūķīšiem. Pirmajiem rīta pusē starts tika dots jaunajiem skrējējiem, kuri distance veic dažādās vecuma grupās. Kā vispār tas skrējiens tur noritēja, nebija augsti? Nu, augsti bija drusku. Tikai pirms starta. Drusku bija augsti skrienot. Kā jaunogad svinēsiet? Vēl neesmu izlēmu. Jā. Vēlāk startēja rūķi pieaugušo grupā, kurā bija jāveic 5,3 km distance. Visai sarežģītos laikapstākļos ar dubļiem un ledu zem kājām šajā gadā pirmais finišs sasniedz Sergejs Maslobojevs. Es atradu tikai šodien no rīta. Atbraucu 2 stundas pirms uzvinēju. Super, uzreiz uzvarējāt. Nu, jā, man laba sezona šo rudenī daudz un podiuma vietas. Neskatoties uz laikapstākļiem, skrējiens šodien aizritējis bez kritieniem ar nopietnām traumām. Neviens nebija krītis, mums tikai es pats biju trasē. Bērniem pāris nokrita, bet tie tādi mazi sasitumi viss kārtībā. Protams, laikapstākļos nu, mēs nevaram pasūtīt, kāda viņi ir tādi ir. Pagājušā gadā bija vairāk sniedziņa, bija tāds piesals. Nu, šogad nedaudz arī bija trasē dubļi grants posmā. Bet galvenais ir pareizi, kā saka, saģērbties un ar īsto noskaņojumu ierasties, un to jau viss ir kārtībā. Vairāki sacensību dalībnieki skrējienu veic arī svētku tematikai īpaši atbilstošos tērpos, kas gan skrējējiem veik distanci nesot traucējis. Manuprāt, tieši šī palīdzēja ir tavs palīgs Ziemeļbriedis Roberts juniors, kurš asistē un dzen uz priekšu. Šā gada pasākuma labdarības mērķis bija atbalstīt jāšanas sportu Ķekavas novadā. Organizatori aicināja ziedot ābolus, burkānus, kaltētu rupjumaizi, lobbarības sāli un citu zirgiem piemērotu pārtiku. Krišs Kairs, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.